Šis ir pieci. Tagad mums ir tā interesantākā sadaļa, kā mēs sakam, mūsu raidījumā mēs parasti kaut ko baudam un garšojam, bet pirms mēs to vēl darām, mums vajadzētu to mītu uzzināt, vai cena tomēr ir un tā nosaka to kvalitāti, vai tas arī ir tikai atkal kārtējs marketing triks? Nē, es uzskatu, ka šajā gadījumā tomēr tiešām tā arī ir. Mm-hmm. Jo, ja es skatos, kādas ir eļas un pat tām cenām, kas viņas, piemēram, ir lielveikalos, man ir jautājums, kas ir iekšā tajā pudelē. Mm. Zinot, kādas ir izmaksas, lai viņu novākt, lai viņu izspies, lai viņu iepildītu, atvestu un vēl veikals uzlikt savu uzcenojumu, jo veikals arī grib kaut ko nopelnīt, tad man ir jautājums, kā tas ir iespējams. Nu, teiksim tā, vidēji varbūt pasaka, nu, ar ko varētu sākties tāda normāla olīveļas cena? Nu, teiksim, ja mēs ņemam litrā, nu, sākot no, manuprāt, mazākais 7 eiro litrā, 7 litrā. Tas būtu tas, ar ko vajadzētu? Ar nemazāk. Jā. Bet ja tu droši vien bieži vien arī ciemojies Latvijā, nestoties uz to, ka tu cik gadus jau dzīvo Grieķijā? 10. 10. Mm. Nu, tad tev noteikti ir diezgan bagāta pieredze. Bet ja tu atbrauc pie mums Latvijā un tu uzmet acis mūsu lielveikalu plauktos, vai tu tur saredzi labas kvalitātes olīveļas, vai tu šaubies? Ja mēs runājam par lielveikaliem, tad es teikšu 98% nē, bet ir slikti, tā, ja tas ir. Jā, bet tas ir ļoti loģiski skaidrojums, jo ir jautājums, kāda ir pirktspēja, un ir brīžiem parādās kāda laba, es viņu redzu, es saku, jā, protams, cena ir attiecīgi augstāka, kā es teicu, no 7 eiro un uz augšu. Un pēc lākamā reizē, ka es atbrauc pēc pusgada vai pēc gada, viņa jau tev vairs nav. Bet ja mēs runājam tagad, ir vēl viena tāda svarīga lieta. Mēs zinām, ka ļoti svarīgs ir ne tikai, protams, tas, kā tur garšo, kas no, it kā būtu numur viens, bet ir svarīgi arī zināt, kā mēs viņu pareizi nopērkam, vai man ir obligāti tad iepakojums un viss termiņš, ja varbūt to var pakomentēt. Jā, nu es ieteiktu vienmēr izvēlēties olīveļu, kas ir, protams, kad es lietoju vārdu olīveļu, es vienmēr domāju ekstra virģina olīveļu. Nu, mēs par citām vairs nezinājam šobrīd. Kas ir tumšā stikla pudelē. Stikls, jo viņš uzglabā labāk nekā plasmas, saglabā olīveļas labās vērtības, un tumšā, jo tas aizsargā viņu no gaismas. Jā, līdz ar to atkal tas viņu uztur labākā stāvoklī. Protams, vajag pievērst uzmanību arī derīguma termiņam, jā, tas pat sev saprotams, bet tur ir tāds knifiņš, ko ļoti daudz cilvēku nezin loģiski, jo pēc Eiropas Savienības noteikumiem derīguma termiņš olīveļai ir jāuzrāda no brīža, kad viņa tiek ielieta pudelē. Jā. Neviens nesaka, cik vecai vai jaunai viņa ir jābūt, ka pirms viņa tik iepildīta pudelē. Aha, nu te ir tas saprotējums. Tur ir, tā, jā, tur ir tas mazais lodziņš tajā likumā, kas tev pasaka, kāds derīguma termiņš tev ir jāuzliek, kad tu viņas iepildīsi, bet nevis cik vecs vaigai. Lūdzu, cik interesanti tas ir. Tā kā es teiktu, skatieties, vai, jā, derīguma termiņu apstieties, bet vai uz pudeles ir norādīts, spiešanas sezona. Un tas tad jums parādīs, cik svaigi patiesībā ir. Bet saki, vai tie, kas ir masu produktu, nu, tiksim, olīveļas, es godīgi sakot, nekad tur kaut ko tamlīdzīgi neesmu redzējis. Nu, droši vien, ka tu to arī tur neredzēsi, jo ir kaut kāds iemesls, kāpēc viņi kāpēc to, to nedara. Un ir vēl arī tāds moments, bieži vien ir redzēts, ka olīveļai tādi nosēdumi. Jā. Pudelēs. Ko tas varētu liecināt? Tas varētu liecināt par to, ka viņa nav filtrēta. Tas nav nekas slikts, tas ir dabīgs, tas ir tas iegūstot spiežot olīveļu. Teiksim, tā viņai līdzās nākās mazas daļiņas no tās olīvajas, no tiem kauliņiem, un viņš laika gaitā nosēž. Tas nav nekas kaitīgs, bet es ieteiktu tomēr izvēlēties to filtrēto, jo, ja viņā arī cep, ko, piemēram, es arī daru, un kā es teicu, visi man paziņas to dar, tad ir mazāks iespējas tam domošanas punktam. Viņa būs, tai cepšanai viņa būs tā filtrētā, būs labāka. Daudz kvalitīvāk. Un cik lūdzu, vēl es daudz es redzēju, un es arī pati godīgi sakot, vedot no šatad no skaistajām mūsu ārzemēm atvedu kādu olīveļu, un es arī bieži vien izvēlos metāla kārbu. Man liekas, ka es dzirdēju par to, ka ja man jāizvēlās starp stiklu un metālu, ka šī ir tie divi, kur ir visveiksmīgākie, un arī kur mazāk var notikt kaut kādi momenti, jo mēs zinām, viss, kas atrodas plasmasā,
diemžēl tur ar laiku atverot vaļā plasmas pudeli, tad tur veidojās kaut kāds ķīmiski pieaugumi tur veidojās. Jā, ilgi stāvot. Na, tieši tā, ja ir jāizvēlās, kāds iepakojums, tad ir stikls vai tās metāla kārpas, 5 litri parasti viņas ir, vai ne? Tās, jo arī tā metāla kārpa tieši vēl vairāk pasargās no gaismas, jo tur, protams, vispār netiek gaisma klāt. Tā kā, jā, tie ir divi veiksmīgākie iepakojumi. Tad leduskapī nevajag uzglabāt olīveļu. Nē, nevajag, jo viņa paliks tāda mazliet želīga. Želīga, jā. Bet arī tas viņai neko sliktu nenotāra. Es pat esmu redzējis, ka viņa paliek tāda, tāds duļķīts veidojās. Bet labai olīveļai tu viņu izņemot atkal ārā no ledus, ka viņai jāiegūst atkal savu parastā formu. Jo, kā es saku, augstums olīveļai nenāk pasliktu. Viņai nāk pasliktu, ja mēs viņu uzliekam blakus plītī un viņa tur mums stāv un karsējās. Jā, tad. Ieliekot, es neuzglabāju ledskapī, bet arī ieliekot ledskapī izņemot viņā, ja nekas slikts nenotiks. Nu, protams, viņai jātiet savā temperatūrā, un tad mēs viņai gatavu lietošanai. Jā. Nu, ko ir pienācis īstais laiks? Pagaršot tavas gatavot olīveļu. Un tagad saka tā, es esmu kaut kur manījusi, ka daži speciālisti olīveļu nosaka tā, nevis viņi konkrēti testējot, bet iepilinot nedaudz plaukstā. Un, kā mēs zinām, olīveļu, ko viņa dara? Viņa uzsilst ķermeņa temperatūrā, tad viņa tā ierīvē šādi te. O, cik viņa jauka smaržo. Bet tu zini tā testē vai nē? Es atzīšos, man tā ir pirmā reize dzirdēšana, es neesmu nekad neko tādu. Wow. Tas vienīgais, ko es varētu pateikt, tā ir smarža, bet oficiālos olīveļu konkursos testēšana notiek savādāk. Jā, pastāstos, kā tas notiek? Ir pirmkārt visas pudeles žūrijai nav zināms, kas ir dalībnieki, visas pudeles ir aizklāts, viņas neredz, kas ir viņi. Viņiem tiek iedotas tumši zilas mazas glāzītes, lai viņi neredz krāsu. Viņām ir sākumā tām glāzītēm virsū stikla tāds tā kā vāciņš, un tad, kad žūrijas loceklis ir vēl gatavs viņu nogaršot, viņš paņem, atver vāciņu, mazliet patur viņu rokā, lai viņš sasils, kā tu saki, tad viņš smaržo viņu no tālumu, vai viņš viņu var sasmaržot vai nē. Jā. Un tad viņš viņu konkrētā veidā pagaršo, mazliet paturot mutē, lai viņa notek, un pēc tam tikai, ja viņš vēlās, viņš viņu var norīt vai arī nē. Tā ir tā oficiālā garšošana. Degustācija. Skaidrs, jo tas ļoti līdzīgi kā gan ūdenim, vīnam, arī olīveļai ir savas degustācijas. Jā. Un ticiet man, tur ir diezgan nopietni konkursi. Un es skatos, ka piemēram šīs pudeles ir pagājušā gada zelta medaļa. Nu, jā, es vēl gribēju minēt, ja mēs domājam tā, ka ar olīveļu var likt salātos un cept un nezinu, ko darīt, tad es teiksim no savas pieredzes varu dalīties, kad, ja mēs runājam šodien par kādu recepti, tad es varu pateikt to, ka man ļoti garšo šokolāde ar olīveļu, un jo izteiktāk ir olīveļas niansētā garša, jo tā, šokolāde ir garšīgāk, un pieliekot vēl klāt nedaudz jūras sāli, ir vienkārši izcili, un vēl, kur es labprāt izmantoju ļoti daudz olīveļu mājas majonēzes gatavošanā, saucamajā alioli, kur vajag ļoti labas lauku olas dzeltenumus, un to esmu savos raidījumos vairāk kā pieminējusi, ja, kad bez labas olīveļas tur nekas nesanāks, un varbūt tagad tu varētu mūsu raidījuma noslēgumā, nu, kādu interesantu recepti, ko tu Grieķijā, kā jūs gatavojat kādu ēdienu ar olīveļu? Nu, es teikšu tā, protams, mēs visu gatavojam ar olīveļu, un labi, daudz olīveļas, ja tas netiek tā pārslēgt. Tas jums pārslēgt. Netrūkst, jā. Un, bet es ieteiktu, varbūt, teiksim tā, lai ātrumā būtu ko pastāstīt, taisīt mērcīts, kas ir garšīgs. Viens variants ir olīveļu, citronu, sula un oregāno. Jā. Kārtīgi viņu, tā teikt, sapult, samaisīt, un viņi iet pār perfekti zivīm vai kaut kādām tādām salātiņiem, kur skābumiņš prasās. Tas ir viens variants. Un tad ir visiem zaļajiem salātiem iet pār ļoti garšīgi ir olīveļa, balzāmiko, etiķīts un medus. Arī tas kopā. Un tad vēl tas ir vēl trešais variants, papildināt šo pašu olīveļa, balzāmiko, medus un sineps. Aha, tas un arī viens tāds mērcīts, tas ir. Un man liekas, Grieķijā jūs ļoti daudz lietojat labas skazas vai aitas siera. Jā. Ar labi daudz olīveļu protams, un garšēlām. Jā, tas ir kā, nu, grieču salāts, kāds ir gurķis, tomāts, feta, virsū daudz olīveļas un oregāno. Jā, nu, tas ir jauki. Paldies, Aiga, tev, ka tu atradi šorīt mūsu studijā viesošanos, un es ceru, ka mēs ne pēdējo reizi tiekamies un tiksimies droši vien arī kā citu reizi. Paldies tev! Paldies jums! 5 LV.